Re! Viss ēters ir te! Komponiste Lolita Ritmans un diriģente Eimija Andersone viesojas Rīgā, lai ierakstītu divus jaunus skaņdarbus filmai Women Warriors – The Voice of Change. Atgādināsim, ka par šo filmu iepriekš tika saņemta prestižā Grammy balva. Jā, un tāpat abas laureātas viesošanās reizē ierakstīs skaņu celiņu Holivudas režisoru Daniela Kreitsberga animācijas īsfilmai. Un tiešām man ir milzīgs prieks un gods, ka mēs šorīt šajā rītā varam šeit satikt gan Lolita Ritmans, labrīt, gan Eimija Andersone, gan Daniela Kreitsberga, jo viņi mums vienojās šorīt studijā. Labrīt. Good morning. Thank you. Jā, Lolita, nu, kādas sajūtas šajā reizē, viesošanās reizē Rīgā? Skaidrs, ka daudz darba darāms, bet nu, tā sajūta noteikti ir patīkama. Katru reizi kļūst ar vien labāk, jo es jūtos vairāk kā mājās. Tā kā tā ir tāda burvīga sajūta. Un man ir tik liels prieks, kad Daniels izvēlējās mani par komponistu. Un ka viņš tieši bija noklausījies dvēseļu puteņu ierakstu, un viņam tik ļoti patika tas dvēseliskais piegājiens, kā latviešu mūziķis to izpildīja, kad viņš prasīja, vai mēs nevaram arī ierakstīt šo mūziku Rīgā. Un es teicu, nu, saprotams, kāpēc nē, tā kā man vislielākais. Viņš tā vienkārši ņēma piezvanīja un uzreiz jautāja? Nē, mēs bijām sadarbojušies, mēs Carnegie zālē kopā pie viena pasākuma strādājām ar Eimiju kopā, un tad mēs visi trīs sapazināmies tajā laikā, un tad tās attiecības jau neturpinājās. Amy and Daniel, how do you feel in Riga right now here in studio? Is it okay for you in an early morning? It is a beautiful city and we've had such a warm welcome by everybody here. It's been an amazing time here in Riga. What are your impressions? Yes, I'm very happy to be back from 2020 February before the pandemic when we recorded the Women Warriors. So it's lovely to be back and see life come back to the city and see friends and family familiar faces. Amy teica, ka viņi ir bijuši šeit 2020. Gadā un ir patīkams prieks atkal atgriezties šeit. Un Daniels teica, jā, ka arī, protams, jūtas brīnišķīgi un ir tāda laba māju sajūta arī šeit pie mums. Bet, Daniel, if we talk about your animation film Talekwa the Whale, A Dance of Grief, can you shortly describe the story of this film? Of course, our film tells the true story of a whale mother whose baby died shortly after birth. This whale named Talekwa carried her baby's body for 1,000 miles, so over 1,500 kilometers, across 17 days in a journey of mourning that went viral in 2018. Our 15-minute animated film retells her true story as a meditation on grief against the backdrop of the climate crisis that imperils human and orca alike. Jā, tātad vēstījums ir par zobeņvalu māti Talekwa, un kur nesot savu mirušā mazuļu ķermeni okeānā nopeldējis arī tūkstošiem jūģu, un šis filmas sižets balstās uz reāliem notikumiem, un viņas māte sava bērniņa nedzīvo ķermeni turpināja nest pa ūdeni vairāk nekā 1000 jūģu garumā, un arī publiski demonstrējot sērs un izpelnoties starptautisko arī presas un lasītāju uzmanību. Jā, un es gribētu droši vien jautāt, kāda veida mūzika varētu parādīt, izpaust šādu sajūtu dzīvniekam, šādu sajūtu cilvēkiem, to vērot, saprotot to. Lolita, un pēc tam Emī, jā. Tas, kad šī māte zaudēja savu bērniņu, man liekas, tas arī ir tagad, man, ja mēs daudz domājam par karu un cik briesmīgi ir mātēm zaudēt vienalga kādu savu bērniņu, bet vienkārši tas, ka šī māte nevarēja atdot savu bērniņu ķermeni. Tas mūzikā vienkārši ir tas, ka tur ir nepieciešams vienkārši tāds dvēseliskums un tāda iekšēja sajūta. Un arī pirms mēs ierakstījām, Daniels runāja ar orķestru un izstāstīja viņiem to stāstu. Un man liekas arī mūziķim, mums tik fantastiski mūziķi, piemēram, Sanis Steinbergs spēlēja visskaistāko violu solo, kas pilnīgi grauja sirdārā. Un mums vairāk solistu. Un vienkārši izcila mūziķi, kuri spēja tieši to mūziku izcelt. Tā kā man vienkārši liels gods. Arī šī mūzika kopā ar Eimiju, vai šādīgi viņš šeit jūsu? Šī ir mana mūzika, jā. Un Eimija ir arī viena no šīs filmas producentēm. Arī tā kā tas, un šoreiz man bija iespēja sēdēt pie jaunās skaņpultas blakam Varim Kurmiņam un arī manam vīram Markam Vaconam, un Eimija diriģēja. Tā kā es no citu perspektīvu, dvēseļu puteni, es diriģēju pati, bet šoreiz Eimija, kas izcila diriģenta, diriģēja šo skaņdarbu. Tā kā, jā. Jā, paldies. Eimija, I would like to ask the same question to Lolita, what kind of music actually could express what that kind of feelings, that kind of
emotions and the emotions as well of human emotions, because we were those who just try to figure out how it's happened in nowadays and how it's happened in animal wildlife. Yeah. And it, I think it's just something unbelievable. Yeah, only the music from Lolita Rytmus can describe yes, the of course, story. What your expressions it's or tenderness, it's sorrow, it's pain. The way she uses the orchestra, the way she uses a wind instrument, she has an incredible sensitivity to the subject matter, and it really comes out in the way she scored this music. It's heartbreakingly beautiful. Jā, tātad mēs dzirdējām, ka arī Emija saka, ka šai mūzikai jābūt reizē gan ļoti maigai, gan arī arī sāpju piepildītāji, jo tāds ir šis stāsts. Mēs arī nevaram no tā, kā saka, atvadīties. Un arī Emija saka, ka tieši jā, Lolitas mūzika ir tā, kas to ir varējusi parādīt un arī izvēlētās orķestra noteiktās mūziķu grupas, kā jūs arī pieminējāt, vijoli. Vai vēl kāda, nu, kāds mūzikas instruments jums šķiet tas, kurš vēl varētu būt ļoti tūšim? Man liktos kāda klarnete. Ne, mums arī Aneta Toča skaistu flautu solo, Artūr Šulc ar mežragu un Dats Zalit čelu vienkārši sirdrau jārā. Un tas tieši tas personīgais mākslinieciskais piegājiens un vispār orķestras kā tāds, vai ne? Es domāju, tas, ka šie Latvijas mūziķi vienkārši ir nu, tādi profesionāli, ka viņi pirmā reize, ka viņi spēlē, jau bija vienkārši izcili. Jā, ārkārtīgi liels prieks dzirdēt šādus vārdus, atzinīgus vārdus, protams, arī mūsu mūziķiem. Bet viesošanās reizē arī tiks ierakstīts divas jaunas partitūras dokumentālajā filmai, Woman Warriors, The Voice of Changes, par kuru tika saņemta arī pavasarī šīs Grammy balvas, kur arī jūs strādājāt kopā. Amy, during the this visit to new scores for the documentary film Woman Warriors, the voice of change will also be recorded. First one, Because Here We Stand. Second one, They Are Not Forgotten. What is the main focus on these pieces? Yes, these are two additions to the chapters. There are 12 chapters in Woman Warriors. Because Here We Stand is a pandemic chapter, which highlights the women behind the science and medicine of the vaccine development. And this pandemic chapter fits into the climate and earth activist chapters because pandemic and the unleashing of new viruses is connected to the warming of the earth and the change of biodiversity. The other chapter, They Are Not Forgotten, is going to be added to, we have a chapter on Israeli and Palestinian women who are fighting for peace. And They Are Not Forgotten is a war chapter that focuses on wars throughout the last 100 years and also the Ukraine war. Mm-hmm. So that's an addition to that. Tātad 12 nodaļas šajā filmā kopumā, tādā pirmajā paredzēta dokumentāls films jaunajā nodaļā, kurā tiek vēstīts par pandēmiju, par sievietēm, zinātniecēm un arī ārstiem, kas izstrādā Covid vakcīnas, tā nu pat minēja Eimija. Un otrajā tā skaņdarba galvenā uzmanība ir pievērsta kara šausmām un arī ietekmē īpaši uz sievietēm un bērniem, tostarp arī saistībā, protams, ar karu Ukrainā, un tas ir veltījums visām sievietēm un arī pretkara aktīvistēm. Jā, un kā arī mēs varam ziņojuši, tieši arī pašas Ukrainas sievietes atzinuši, ka lielā daļā tas, ka Ukrainā šobrīd darbojas ekonomika, arī liels viņu nopelns un arī tas, ka šobrīd mēs zinām, otra cīņa tiek izcīnīta pasaulē par no Irānas puses, kur arī šī jaunā sieviete gāja bojā par nepiedienīga it kā apģērba valkāšana. Bet vēl lūdzu, mums būtu interesanti, protams, noskaidrot arī par pašu filmu. So that's would like to address the next question to Daniel. Daniel, this movie, when it will comes out? Because now we see some fragments. Now we see some maybe that this darkness and these colors and it's like something a little bit I don't know how it's called mysterious some kind. Yes. Well, today is our last day of animation. We just recorded the soundtrack yesterday. Mm-hmm. We color correct on Tuesday, Wednesday, and Thursday. We will have the film premiere in early 2023. We plan to take it to film festivals all around the world and certainly to return to the Baltics in Latvia and in Lithuania, where Minart Animation Studio is doing the animation. We hope to screen it here as well. So that in Latvia it also could be the next spring already? It could be. It depends on when the festivals are in the Baltics. Yeah. But if they are in the spring, then we may be back very soon. Okay, you are very welcome. Thank you so much. Tātad 2023. Gada pavasaris ir šis plānošanas, nu, filmas izlaišanas plānotais laiks. Un, protams, arī filmas veidotāji plāno to izrādīt arī dažādos starptautiskos kinofestivālos.